Mums savukārt studijā pievienojies ministru prezidents Māris Kučinskis. Labrīt! Labrīt! Un vēlam jums laimīgu jauno gadu pirmajā intervijā šogad Rīta Panorāmā. Paldies jums arī un jums arī visiem. Paldies! Kāpēc jūs prāt šis gads būs izcils, tā teicāt jaungada runā? Domāju, ka tām ir viss pamats ņemot vērā ekonomikas attīstības tendences. Mēs vēl neesam saņēmuši arī iepriekšējā gada ekonomiskos rādītājus, bet jau šobrīd arī zinām, ka investīcija apjoms Latvijā palielinājies mūsu koprodukta pieaugums viens no straujākajiem Eiropas Savienībā, un šīs tendences turpinās. Ja mēs vēl pieskaitām arī klāt, es ceru, ka nodokļu reformas pozitīvos rezultātus, kas palielinās vēl vairāk interesi par Latviju. Ja mēs šo tempu spēsim Latviju uzturēt, tad es neredzu pamatu, lai kaut kas kļūtu sliktāk taisni otrādi. Un tāpēc jau arī mēs visi kopā strādājam, gan valdības, domāju, gan uzņēmēji, gan katrs cilvēks. Jo bez darba, protams, nenāks nekas, tā to arī jārēķinās. Parunāsim konkrēti par dažiem konkrētiem tematiem. Pirms mirkli pie mums studijā bija Latvijas ārstu biedrības vadītājs Pēters Apiņs, lai gan kopumā viņš tā ļoti pozitīvi izteicās. Tomēr skarbu kritiku veltīja veselības aprūpes finansēšanas likumam. Citējot Apini, likums ir vērsts pret daudz bērnu mātēm un pret grūdieņiem kā tādiem. Noteikti nē. Likums pie tam ir nosaka galvenos punktus, un tā ir sasaisti ar nodokļu maksāšanu. Tas ir ļoti, es domāju, arī nav augstas slieksnis, lai jebkurš, kurš arī šobrīd neatrastos sistēmā pirmajos gados, tur arī nokļūt. Nākamais punkts, ka viens ir likums. Un tālāk ir jāizstrādā noteikumi gan pārvaldības sistēmā, kas uzraudzītu finanses, gan arī kā nodrošināt cilvēku piekļuvu katrā atsevišķā gadījumā. Tad tie ir tie darbi. Nākošo nedēļu man veselības ministrija nāk ar saviem punktiem, kā es teicu, vienkāršās paplašinātos teikumos, nevis vēl MK noteikumu līmenī. Un mēs skatīsimies, kā to iespējam racionāli ievies. Šī gada laiks mums ir pietiekošs, lai būtu gan sasaisti ar katru cilvēku, gan būtu sasaisti ar valsts obligātās apdrošināšanas aģentūru un lai sistēma patiešām strādātu un viņa neradītu nevienam lielas galvassāpes. Protams, ka gan jaunā sistēma, gan arī pēdējās dienās daudz aprunātā e-veselība, kas dos pavisam citu iespējamu sainu par visu sistēmu, kas parādīs, kur paliek līdzekļi, kā cilvēki var nokļūt pie ārstiem. Es gribētu teikt, ka veselības aprūpes šī likuma ieviešana šogad ir viens no pašiem galvenajiem, svarīgākajiem uzdevumiem, un neatkarīgi no tā šobrīd es, tā kā Kamēr Čakšas kundze ir atvaļinājumā arī pildu šos pienākumus, bet neatkarīgi no tā tas ir arī mans kā premjera viens no galvenajiem šī gada darbiem. Ko jūs šobrīd teikt tiem cilvēkiem, kas tomēr ir satraukušies atsevišķos medijos, ir izskanējuši skaļvirsraksts 300 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji paliek bez veselības aprūpes. Tiek runāts par to, ka ne tikai ļaunprātīgi nodokļu nemaksātāji, bet arī vienkārši cilvēki ar zemiem vai bez ienākumiem. Ko jūs viņiem teiktu? Es gribētu teikt, ka visi tie cilvēki, kas nevisais savas tīšas prātas, slēpjot nodokļus, slēpjot oficiālās algas, bet tie, kuriem patiešām ir problēmas kaut kādā laikā, par visiem viņiem tiks domāts. Ja mēs skatām 300 tūkstoši nosaukto ciparu, tas ir virsraksts, tās ir štata vietas, nevis cilvēki, kas šobrīd it kā nemaksā sociālos nodokļus. Kā jau es teicu, par katru parādoties uzskaitē, mēs pilnīgi skaidri arī zināsim, bet no tā tiek atbrīvot gan pirmās, otrās grupas invalīdi, no tā tiek atbrīvot, protams, pensionāri, dažādas grupas, un te vēl
kas vēl noteikti ir, par ko jārunā, ir sasaist arī ar pašvaldības sociālajiem dienestiem, ja tiešām būs kādam nepieciešamība palīdzēt. Jo šobrīd likums to ļauj, mums vienkārši ar pašvaldības savienību būs jānorunā, kādā veidā pašvaldības iesaistās. Tāpēc es nedomāju, ka šobrīd ir pamats kādām lielām bažām. Vai jūsuprāt ir kādi priekšnoteikumi, lai vairs neizskanātu sūdzības par e-veselības sistēmas darbību? Šeit, es domāju, dažādos aspektus. Varbūt kāds par daudz iebilst pret šo sistēmu, varbūt nepietiekam efektīvi strādā tās izstrādātāji, varbūt visi tie pamati ir novecojuši, kā saka arī tas pats Pēters Apiņas. Vai mēs ejam uz to brīdi, kad vairs to sūdzību nebūs? Jūsuprāt, kas ir tie priekšnoteikumi, lai to vairs nebūtu? Neapšaubām, ka mēs ejam, ja atceraties arī sarunu šeit decembrī, es arī nebija tas, kurš solīja, ka janvārī nebūs nekādu problēmu. Es teicu, sākuma posmā, protams, ka būs sarežģījumi. Ja mēs jau ņemam vērā, ka vēl septembrī bija pieslēgušies tikai 30%, vispārējie to izdarīja tikai tad, kad saprat, ka no valdības puses atkāpes nebūs. Tas ir šajos pēdējos mēnešos. Un tad šobrīd, protams, tiek ķerts un režīms, kādā strādā veselības ministrijai ziņā un arī ieviesējas Latvelekom, tās ir bez maz 24 stundas šajās dienās, kur ir novecojusi tehnika, kas patiešām vairs nevar nodrošināt gan teikt, valsts pusē, gan es pieņemu arī daudziem privātu ārstiem vai kādās iestādēs. Nākamais, protams, ir jāveic varbūt iespējams kādas konfigurācijas, ir iespējams, ir jānovērš visi trūkumi. Tas ir process, kas, es domāju, ka janvārī tagad solīt teikt, ka viss būs kārtībā, būtu diezgan grūti. Protams, tas, par ko mēs vakar, es nekavējoties, arī bija izsaucis veselības ministrijas atbildīgos cilvēkus, par ko mēs runājam, arī ir šeit, acīm redzot, gan jāsēž, gan visur jāpublicē, pilna skaidrība, kā e-recepti iegūt, jo šobrīd arī uz aptiekām, ja cilvēki bez personas apliecinoši dokumenta, acīm redzot, jāpierod pie tā, ka zāles varēs dabūt. Tāpat kā ģimenes ārsts var izrakstīt uzreiz, jau ierakstīt, kur būs tā pilnvarotā persona, kas ies pakaļ. Tas viss ir tādas it kā nianses, bet jo ātrāk mēs pie tā pieradīsim, jo labāk. Bet no mūsu puses atkāpes kādas vai teikt, nē, mēs pārtrauksim, nebūs. Vēl viens būtisks temats reformām izglītības jomā. Sakiet, kādas ir tās būtiskākās pārmaiņas, kas ir sagaidāmas šogad? Šobrīd ministra kabineta, tā teikt, lemšanas slieksnīm lēnām tuvojas kvalitātes kritēriju palielināšana. Tas ir ministra kabineta noteikums, kas noteiks arī, kā tiks vērtēts skolu kvalitāte, kā tiks vērtēts pedagoga darbs. Par to es pieņemu būs diezgan liels diskusijas. Un šogad nav paredzēts ne valsts pusē, ne arī pašvaldību pusē kaut kādu strauju skolu slēgšanu vai tas, to teikt, 1. septembrī, kuras pašvaldības dara savus darbus, tās dara, kuras ne, tās ne. Bet šī gada plāns ir nostiprināt kvalitātes rādītājs, noteikti, ko likums ir pateicis minimālo skolēnu skaitu, bet likums ir arī pateicis, ka izņēmumi var būt tur, kur ir augsta kvalitāte, kas nozīmē, mums ir jānodefinē, kā šī korelācija ir. Un, jāveic visus iespējamie mājasdarbi. Vai pilnībā atbalstāt ministru Kārļu Šadursku? Es, ja nebūtu kādu ministru atbalstījis, droši vien atlaist, tāpēc man nav tādas. Domāju, visi ministri man komandu šobrīd, un es esmu viņu pusē. Jūs domas tātad par kompetencijas balstīt izglītības modeli, arī par šo sasaisti ar kvalitāti, arī par to plānu latviskot vairāk mācību programmas pilnībā sakrīt. Jā, tas, protams, ir jādara pietiekoši uzmanīgi un saprotoši, un, protams, kā es nedomāju, kā jau es esmu teicis, nevajag dublēt stundas kādā no valodām, bet tas, ka ir jāatbalst padziļināt vielas apgūšanu, lai neviens šeit posmā neizkrīst ārā. Tas ir virziens,
kurā droši vien izglītība ir jāstrādā, bet nu, stādīties mums priekšā Vācijas, Zviedrijas vai kādu arī skolu, kurā tomēr nav jāiemācās un kurā nenotiek valsts valodā, mācības arī būtu diezgan grūtas un par otru pusi. Tāpēc virziens kā tāds ir pareizs, kā jau es teicu, ir pietiekoši arī uzmanīgi jāvērtē katrs solis, ko mēs darīsim. Kas šobrīd notiek ar skolotāju algu pieauguma grafiku? Mēs esam izstrādājuši tik tālu, ka šajā algu pieaugumā tiek noteikti noteikumi. Es viņus varētu pat droši pateikt tā puse rodas summas, lai palielinātu algas no skolu tīku reformas. Puse valdība meklēs citus līdzekus, lai liktu pretī. Un šādam konceptām, es domāju, piekrīt arī sarunās gan ārodbiedrība, gan iesaistītie arī pedagogi. Es domāju, tie ir pietiekoši nu, godīgi noteikumi, bet visu laiku šobrīd tomēr grib dominēt, ka mums neinteresē noteikumi, neinteresē, tas dodat mums tikai algas. Un tāda maz stīvēšanās pie ministra kabineta durvīm šobrīd notiek. Es pieņem, ka 9. Datumā ministra kabinets pieņems arī šo algu pieaugumu, bet ar nelielām acīm redzot korekcijām, lai cilvēki nedzīvot kaut kādās naivās ilūzijās, mēs varēsim neko nedarīt, nekas nenotiks, bet mums tikai būs algas. Es domāju, tā ir viena no 15 gadu kļūdām tukša solījuma, kur pēc tam tāpat sagrūst. Bet tas nozīmē, ja nenotiek skolu tīkla reforma, tad šīs te naudas skolā? Viņa ir minimāla, tāpēc, protams, izglītības ministrijai būs jāprēķina kādu. Bet neviens santīms, neviens eiro ne no šīs augu naudas nepazudīs ekonomijas rezultātā. Mēs skatīsimies, protams, kā likt pretī. Vēl gribam pajautāt par notiekošo gāzes tirgu. Šobrīd valdība iegādājusies daļu no Connexus Baltic Grid, ja pavisam vienkāršot sakot Inčukalna dabasgāzes krātuves akcijām. Šobrīd Gazprom ir tas uzņēmums, kurš savas akcijas vēl atbilstoši likumam, nu pretēji likumam drīzāk šajā brīdī jāsaka, nav realizējis. Vai valdība pirks Gazprom akcijas? Tas ir pilnīgi skaidrs, vai nav? Sarunas, protams, notiek arī ar Gazprom. Mēs faktiski to jau nodefinējām krietni iepriekš, kā šobrīd līdz tirgus sakārtošanai, līdz pilnīgai mūsu neatkarībai, enerģetiskai neatkarībai no Krievijas, mēs nevaram riskēt ar nejaušiem pircējiem. Un mūsu lēmums ir, mēs pieņēmām vismaz uz nākamajiem 10 gadiem, kamēr šī sistēma tiek izveidot, paturēt kontroli par Inčukalni. Inčukalns ir viena no mūsu lielākām bagātībām, ko mēs nevaram pazaudēt. Es domāju, ka ļoti pragmātisks arī bija sarunas ar tiem bijušajiem akcionāriem, kas jau pārdē, un šobrīd arī notiek sarunas ar Gazprom. Bet vai tā summa, es zinu, ka viņu droši vien nesauksiet mums šobrīd studijā. Es pilnīgi noteikti nesauks nevienu Bet tā summa, par kuru tiek un ir tikušas pirktas šīs Connexus akcijas, ir adekvāti jūsprāt, jo daudz enerģētikas eksperts saka, ka arī tā summa varētu būt krietni pārspīlēta, ņemot vērā, ka valdībai ir nepieciešamība pirkt, ir obligāti viņš šajā brīdī jāpārdod. Jūsprāt, kā jūs vērtējat to summu, par kuru notiek šie darījumi un par kuru šobrīd notiek sarunas ar Gazprom? Tā ir adekvāta summa vai tā tomēr ir tirgus cenai nu, mazliet neatbilstoši, paaugstināta? Ne, noteikti nē. Tad man jāpaskaidro, kā valsts vispār šādos gadījumos var piedalīties, jo valsts jebkuru šādu līmeņu investīciju ieguldījumu un pirkumu ir jāsaskaņo Eiropas komisijā. Un tajā brīdī, kad cena vai summa neatbilst tiem kritērijiem, kā tirgus cenā nu, tiek noteikts kaut kāds koridorīts. Mēs vienkārši tiekam nofiksēt kā liela pārkāpēja un nu, tas ir atbalsts uzņēmēja nelikumīgas valsts atbalsts. Tāpēc, protams, ka ir piesaistīti gan konsultāti, gan ir vērtējums visām šīm iespējām, gan, protams, jāsaka, jebkuras summas, nu, viņas
tiks skaņotas. Šobrīd tātad iebildumu no Eiropas komisijas nav? Iebildumu Eiropas komisija, protams, nav redzējusi, tāpat kā neviens cits, kamēr mēs notiek visu procesu neko, bet tajā pašā laikā viņi zina un mēs zinām visas šīs iespējas, ko valsts var atļauties un ko nevar. Un tas tiek pilnīgi sekots līdz tāpat arī, lai neuzrastos kādas nejaušas spekulācijas. Gan šeit, gan es gribētu arī pieminēt ar Baltiku investoru meklējumu. Var būt droši, ka arī tās institūcijas, kas nav tā redzamas ikdienā, arī sekotam visam līdz. Tā kā process ir pilnīgi atklāts savspīdīgs, tikai, protams, neminot komerc noslēpumu summas. Un sarunas viss notiek ļoti pragmatiski. Runājot par Air Baltics starp citu, kā tad īsti ir? Tiek meklēts strateģiskais investors vai arī finanšu investors tiks ņemts par labi, ja tāds ir? Nu, mums ir vajadzīga stratēģija. Stratēģija nosaka uzņēmumu vadību un investors, ja šādi piedāvājumi, un viņi tomēr vairāk arī ir bijuši, ja viņš ir bez stratēģijas, tad tāds investors nav mums vajadzīgs. Lai gan man jāsaka arī, ka Air Baltic arī iepriekšējā gada rādītāji ir ļoti labi un noteikti, ka mums nevajadzētu pa katru cenu steigties atdot, kaut ko pārdot. Mums šobrīd ir jāskatās ļoti lielā ilgtermiņā. Mēs negribam pazaudēt savas krāsas, tā teikt. Un tas ir, tam jābūt ilglaicīgam, prātīgam ieguldījumam. Izskanēja ziņa, ka Martins Gaus varētu kļūt par līdzīpašnieku. Es nevaru ne piekrist, ne noliekt. Man nav tādas informācijas. Pieņem, ka janvāra mēnesī, kurā mums jālēma par esošo, jāskatās esošo situāciju ministri, mēs satiksimies gan ar Martinu Gausu, gan arī ar esošajiem akcionāriem. Šis ir Saeimas vēlēšana gads, vai jūs būtu gatavs turpināt premjera pienākumus arī pēc vēlēšanām? Ja jau es esmu sācis, tad būtu dīvaini pateikt, ka es to neesmu gatavs darīt tālāk, bet tā, protams, izvēle būs iedzīvotājiem. Bet vai jūs politiskajā spēkā jau ir kaut kādas indikācijas? Jūs būsiet premjeramata kandidāts? Jā, neapšaubām. Par to ir sarunas, protams, bijušas. Nav mums oficiāla lēmuma, kā tas notiek ar ziediem, ar skatu. Tāda, protams, nav tas viss iespējams ir vēlāk, bet es nedomāju, ka nav bijušas diskusijas par citām alternatīvām.